Šoreiz uz sarunu aicinājām CS bērnu un jauniešu zinātnes centra ZINO vadītāju Paulu Irbinu. Ar Paulu runājām par alternatīvo izglītību Latvijā. Kas ir ZINO, kur mēs šobrīd atrodamies? Jā, nu ZINO tā ir tāda vieta, kas būtībā apvieno zinātnes muzeja un izklēdes parka funkcijas. Būtībā tā ir vieta, kas izglīto tādā interesantā veidā, aizraujošā, interaktīvā veidā, caur spēlēm, caur personīgo pieredzi. Un būtībā tā ir vieta, kas, kā mēs sakam, palīdz bērniem atraisīt zinātkāri par pasauli, kurā mēs dzīvojam, par sevīm, kas katram patīk, kas nepatīk, par tehnoloģijām, kas mūs kā cilvēki savieno ar pasauli. Tā kā būtībā tā ir vieta, kas palīdz bērniem atraisīt zinātkāri un kas ir būtiski droši vien palīdz mācību procesam skolā. Nu, tas ir kā palīgs interesantāk apgūt to, kas varbūt skolā nevienmēr izdodas. Jā, skolas funkcija ir iedot zināšanas, mācīt domāt, mācīt analizēt, bet tas, kas, teiksim, arī kāpēc pasaulē šādi zinātnes centri ir ļoti attīstīti, jo viņi tieši atraisa to vēlmi mācīties. Viņi parāda, kāpēc ir jāmācās, to motivāciju, rada to motivāciju mācīties, jo pēc šāda zinātnes centra apmeklējuma, pēc tam jau skolā tas mācību process ir arī jau daudz interesantāks. Tad viņi zina, kāpēc ir jāmācās un kāpēc viena vai otra, teiksim, formula var dzīvē noderēt. Jūs varbūt pasaistīt par tām alternatīvajām izglītības metodēm. Kas tas īsti ir un ko tas nozīmē bērniem? Tas ir tāds ļoti smags jautājums, jo pat nesmags, viņš ir tāds, manuprāt, varbūt Latvijā pārāk varbūt tā asāsinās tas jautājums, jo skaidrs, ka bērniem ir jāmācās, skaidrs, kad mācīšanās, teiksim, eksperimentēt ar bērniem, tas ir diezgan riskanti, un tāpēc vienmēr ir kaut kādas lietas, pie kurām ir jāpieturās, bet kā jebkurā organizācija ir jādomā, kā mēs šo sistēmu varam padarīt mazliet labāku. Ja? Tā mūsu varbūt problēma, ka mūsu esošā skolā tas mācību modelis, viņš ir balstīts uz tiem principiem, kas tika izstrādāti 19. Gadsimta pašā sākumā, kad sākās visa industriālā revolūcija, kad skolas tika veidotas, lai sagatavotu strādniekus darbam rūpnīcēs. Ja? Savukārt mūsdienās jau tā vide un vēl vairāk nākotnē, tā vide, kurā mēs dzīvosim, viņa būs daudz savādāk. Un varbūt ir daudz svarīgāks ne tik daudz atcerēties zināšanas, iegaumēt lietas, bet varbūt ir vairāk, ir svarīgi māka socializēt, spēja radīt jaunas idejas, būt radošam, spēja attīstīt, saprast savus talantus, ja? Spēja mācīties galu galā. Ja? Un varbūt šīs lietas ir svarīgākas nākotnē, nekā viņas bija pagātnē, kad bija vajadzīgi tikai strādāt. Ja runā par alternatīvo izglītību, es domāju, ka tie ir centieni, dažāda veida centieni mūsdienu esošu izglītības sistēmu padarīt vēl efektīvāku, kas ir balstīta uz nākotnes varbūt vajadzībām. Lielākais plus, ka tā sistēma ir atstrādāta, viņa strādā, viņa nav slikta, jebkurā gadījumā, teiksim, arī tie pie esošās izglītības sistēmas, tie rādītāji, kas mums pasaulē ir, teiksim, salīdzinot ar citām valstīm, viņi nav ne zemākie, nav ne vidējie, viņi tāpatās ir pat virs vidējā. Jā. Tā kā, tas, kad esošā sistēma ir slikta, to nedrīkst teikt. Viņa strādā un viņa ir laba, tā kā es domāju, tas ir tas plus, kad viņa strādā. Tas, kas ir varbūt tas mīnus, kad mūsdienās šīs zināšanas, kas mums ir sadalīts, mēs vairs nevaram skatīties tā ļoti šauri, tur matemātika, fizika, ķīmija, valodas, jo tās lietas, ar ko mēs ikdienā sastopamies, teiksim, mājas būvniecība, ēdiena iepirkšana, pārtikas vai apģērba iepirkšana, ja, un tā tālāk, viņās visās ir iekšā visas šīs jomas, ja, un tāpēc arī pēdējo reizi, arī, kad es Igaunijā viesojos pie saviem kolēģiem zinātnes centrā, viņi jau saka, ka Igaunijā principā ir tāds politiskais uzstādījums iet uz integrētiem mācību priekšmetiem, ka, teiksim, vienā priekšmetā ir vairākas lietas kopā iekšā. Ja? Līdzīgi arī, kā mēs pie sevi zinātnes centrā esam testējuši, ka mēs uztaisījām mācību programmu par koksnes izmantošanu dzīvē, ja? Kur mums iekšā bija gan ķīmija, gan matemātika, gan dabas zinātnes, zīmēšana, ja? Tēlošana, tāds ļoti tāds integrēts mācību priekšmets, un kas bija interesanti, tas vēl bija izveidots spēles formā,
un uz pusotru stundu. Ja, un mums daudz ko tātiet, vai pie mums jau 45 minūtes klasē bērniem grūti nosēdēt, kur nu vēl pusotru stundu. Bet beigās sanāca tā, ka šo pusotru stundu viņi ar lielāko prieku izdzīvojās, viņiem bija interesanti, viņi pat bija vēl gatavi sēdēt. Ja. Par izglītības vispār pilnveidošanos Latvijā, es domāju, viena lieta, par ko es vismaz tā dziļi iestājos, kad manuprāt, pirms runāt par lielām reformām izglītībā, ir ļoti svarīgi nospraust, uz ko mēs gribam iet mērķis, ko mēs gribam sasniegt, kādas lietas mēs gribam skolā mācīt. Un tas, protams, nav viegls jautājums, tas ir ļoti sarežģīti izgutēt, kādas tad vēl iemaņas bez labām atzīmām, bez labām, teiksim, zināšanām, ko vēl mēs gribam, ko mēs kā vecāki, kā sabiedrība, kā pilsoņi, ko mēs gribētu. Varbūt mēs gribam, lai mūsu bērni iemācās mācīties. Varbūt iemācīties mācīties ir svarīgāk nekā iemācīties atcerēties. Ja? Vai, teiksim, māka socializēt, māka komunicēt, varbūt ir svarīgāk nekā atkal spēja vienkārši atcerēties formulas. Ja? Varbūt spēja radīt jaunas idejas ja? Vai jaunas risinājumas problēmām arī ir svarīgāk nekā vienkārši tehniski kādā iegaumēt ja? Un dabūt labu atzīmi. Ja? Varbūt māka, nu jā, es jau pieminēties lielākos. Ja. Tā kā es domāju, svarīgākais ir saprast, ko mēs gribam, kādu, ko mēs gribam no šiem cilvēkiem ārā. Ja. Un tad runāt par to, ko tad darīt, ko mainīt, lai mēs to sasniegtu. Ja. Pašlaik, manuprāt, noteikti tā, ka mēs runājam, kad vajag mainīt, un pieņemsim par to pašu, teiksim, mums vajag pagarināt mācību gadu. A kāpēc? Ir teiciens, ka tas uzlabos kvalitāti, bet ko tieši uzlabos? Jā? Ja, teiksim, ja mēs vienotos, ka mums ir svarīgi, lai bērni iemācās mācīties, un dēļ tā mēs pagarinām mācību gadu, jā? Tad ir vieglāk teiksim, cilvēkiem saprast, un skolotājiem un vecākiem, to ir vieglāk saprast, ka tas tiek darīts, tā izmaiņa, tā reforma tiek darīta, lai realizētu kaut kādu konkrētu mērķi, jā? Nevis teiksim, tā vispār apstrēt. Nav pašmērķis izveidot brīvo skolu, jeb alternatīvo skolu, jeb privātu skolu. Tas nav pašmērķis. Ir mērķis saprast, ko mēs varam, kā mēs esošo mācību procesu varam izmērdot labāk. Jā. Jo, nu, var veco nojaukt vienmēr, ne, bet tas ir vienmēr ļoti sarežģīti. Jā. Var būvēt jaunu, kas arī citreiz ir sarežģīti. Var domāt, kā uzlabot esošo. Jā. Un tajā ziņā jāsaka, ka manuprāt, Cēsīs tomēr tie pedagogi ir ļoti atsaucīgi, Un viņi ir gatavi domāt, un ja viņiem iedot labus piemērus, tad viņi ir gatavi arī skolā to ieviest. Ja. Nu, tā kā, nu, tas, ko mēs vismaz arī no savas puses, kā biedrība, par šo visu centru vadu, mēģināsim izdarīt, mēs mēģināsim izveidot tādu aptauju Cēsīs, pēc tam varbūt arī citās vidzemes pilsētās, par to, ko tad vecāki sagaida no izglītības sistēmas. Kas ir tad tas, ko viņi savos bērnos pēc tam gribētu redzēt? Vai viņi grib redzēt tikai labas atzīmes, ja viņi redzēt kaut kādas vēl papildus iemaņas, par kurām mēs runājam, ja, tad mēs uztaisīsim šādu aptauju, Un tad to jau varēs pēc tam izmantot, lai pēc tam attīstītu to ideju tālāk. Mūsu skolotāji, mēs skatāmies, viņi pārslogot, man paši mēs pazīstam, teiksim, caur radiem skolotājiem, viņi ņemās līdz vakaram ar mājas darbiem, un viņiem nav fiziski laika, varbūt apsēsties padomāt, kā es varētu uztaisīt savu mācību priekšmetu interesantāk. Ir tādi, kas to dara, bet tas ir ļoti nogurdinoši. Ja? Un tāpat tās tie pasniedzēji, viņi grib nopelnīt, un tāpēc viņi ņem divas un trīs slodzes, lai savu ģimeni pabrot. Ja? Un tas ir tas aburtais loks. Tas ir tas aburtais loks. Viņi saka, jā, mēs esam gatavi, bet nu, nav laika, lai to visu darītu, jo ir tāpat tās savas problēmas, kas ir jārisina. Un tad ir tā, es domāju, tas, kur mēs nākam, varētu nākt iekšā šajā procesā, ka mēs varam iedot jau kaut kādas gatavas jau programmas, kur mēs varbūt varam iedot programmas, kur divi, trīs skolotāji var noorganizēt uz veselu dienu mācību programmu, kas ietver varbūt literatūru, kas ietver matemātiku, kas ietver varbūt vēl vēsturi. Ja? Un tad, teiksim, skolotājiem, ja mēs iedodam tādu gatavu programmu, tad jau viņiem pašiem ir brīvs laiks, lai viņi jau var sākt domāt un skatīties, varbūt paši jau kaut ko jaunu domāt. Ja? Nav neviena tāda skola, nu es neesmu satiecis neviena tāda skolotāja, kas saka, ka nē, visi ir forši, kā saka, ka mums neko nevajag, mēs esam paši labāk. Visi skolotāji saprot, ka var labāk. Es esmu bijis uz vairākām skolotāju konferencēm, kad tu paklausies viņās, tie skolotāji, viņi visi ir tiešām fanāti. Visi, kas tur ir, viņi domā, viņi tāpatās, kas ir aizbraucis uz Somiju, pasās, kā Somijā strādā, viņi brauc atpakaļ un skolotāju konferencēs stāsta un dalās ar savu pieredzi un notiek viss, ja? Bet, nu, Tā realitāte ir tāda, kāda ir.